Labdien! Jūs jau zināt, ka pareizs laiks ir laiks vīriem. Šajā raidījumā iepazīsimies ar speciālu uzdevumu vienības kinologiem. Pastāstīsim par maratonu un tā vēsturi. Ar militāro notikumu pētniekiem izstaigāsim otrā pasaules kara kauju vietas Kurzemē. Un pastāstīsim par to, kas pēc nedēļas notiks militārajās mācībās Saber Strike. Šie suņi ir gudri, veikli un no viņu kustībām strāvo spēks. Viņi kož ar aizmugurējiem zobiem cīņas laikā sakodienu var pārtvert. To augstums ir ap 60 cm, svēr ap 30 kg. Šķirnes nosaukums ir ar izteiktu ārzemniecisku piesitienu – Malinois, jeb beļģu aitu suņu. Pirms diviem gadiem speciālo uzdevumu vienība iegādājās trīs šādus suņus, un mēs raidījumā laiks vīriem par tiem jau stāstījām. Viņiem ir mīkstas ķepas, lunkanas astis, spicas kustīgas ausas, mikli purniņi. Pašlaik viņi ir bezgala draudzīgi pret visiem. Pēc diviem gadiem apciemojām suņus vēlreiz. Vecumā salīdzinot ar cilvēkiem viņiem varētu būt 14-16 gadi. Viņi māk meklēt sprākstvielas pildu, dažādus dienestu pienākumus ir iemācījušies tuvcīņas prasmes. Viens no viņiem jau pabijis Afganistānā. Mēs esam palikuši pie Malinois, un viņi mums ir pierādījuši to, ka viņi mums ir daudz spējīgāk, darba spējīgāk nekā pārējās sugas. Uz šo mirku. Kādas ir tās suņa spējas? Kas ir tas, ko viņš māk vai var darīt? Ar ko viņš atšķirs? Viņš ir daudz enerģiskāks un laika ziņā viņš spēja ilgāk strādāt pie stresa situācijām. Kas jūsuprāt tomēr īsti ir šis suns? Viņš ir draugs, viņš ir cīņu biedrs vai viņš ir kaujas ierocis? Sāksim to, ka viņš dzīve būtu, no, pirmām kārtām viņš ir kaujas biedrs, un pēc tam jau viņš mums kā kaujas ierocis, ko mēs pielietojam nepieciešamības gadījumā. Vaļumā! Viņi apmācīti tādā veidā, lai būtu pasargāti paši karavīri no kaut kādām briesmām, no bojājas un tā tālāk. Skanējas jautājums drusku nežēlīgi, bet ja jūs esat viņu tā mācījuši, tā sadraudzējušies, no bijušas laika kopā nav žēl to suni. Tāpēc mēs viņus arī mācām to, ka viņi paši arī spēja analizēt situāciju, kad ir bīstamas situācijas, kad arī tas viņu var atdraudēt. Suns ir gudrs? Te varētu teikt, ka daudz cilvēku, cik cilvēki tik viedokļi, bet tad viņi nebūtu kopā ar mums, ar cilvēkiem, un nedzīvot kopā ar mums. Ir kā sanākais draugs cilvēkam, tad jau laikam viņam ir kaut kādas tās funkcijas. Loģiski, bet kur jo ir ļoti daudz izskanā jautājumi, kurš sugas suns ir gudrāks un kurš nav. Nu, tas ir tīri individuāli viedoklis, un cik cilvēki tik arī viedokļi būs. Nu, jūsuprāt, Malinois. Šajā gadījumā beļģu aitas suns, kur viņš ir tajā suņu gudrības topā, jeb pakāpē? Vietas es negribētu saukt, kurās vietās pirmās, otrās vai pēdējās, bet tas viss ir atkarīgs no pašu suņu cilstrakstiem un kādā vidē viņš aug un cik daudz ar viņu tiek strādāt. Šis beļģu aitas suns, kā šim ir vārds? Šis ir Remo. Tad kā jūs teiktu par Remo? Viņš ir gudrs? Viņš ir gudrs, bet ar savu domāšanu tas ir tādā ziņā, ka ir brīžiem, kad viņš grib pats padomāt, ko darīt un ko nedarīt. Un tas ir arī labi. Šie suņi ir lidojuši helikopterā, braukuši ar laivu. Viņi ir pieradināti strādāt slēgtās tumšās telpās. Suņiem ir iedota pieredze par dažādām situācijām, lai iespējami nezināma vide viņiem nebūtu pārsteigums ar vēl nezināmiem stresa elementiem. Suns apmācīts tā, lai pat tad, kad nav cita konkrēta uzdevuma,
viņš meklētu kādu no nevēlamajām smaržām. Šajā gadījumā Sandrai, mācību nolūkos, protams, kabatā, ir ielikta kāda no aizliegtajām vielām. Suņu uzdevums ir apsēsties pie bīstamā cilvēku un ar purnu kinologam norādīt, kur atrodas sprāgstviela. Startautiskā kinologa emblēma ir kā deviņa ar suņa ķēpu. Pēc tās viņi viens otru atpazīst un tad jau arī labāk saprotas. Pat Afganistānā. Jā, es arī strādāju savā ziņā ar Afganistānā ar Amerikas kinologiem, civiliem kinologiem un sapratu, visiem ir vienā. Šis suns ir bijis Afganistānā? Jā. Kas ir tas, ko jūs darat Afganistānā kā kinologs un suns? Tā ir tas standarts sprākstuma meklēšana. Šajā epizodē kinologs iet pa ceļu, suns aposta ceļa malas. Un, ja ir nolikts kāds sprīdzeklis, tad suns, protams, atrod to. Un tā visa uzkaba, kas ir sunim šajā brīdī? Uzkaba šajā brīdī arī ir kā speciāls palīga līdzeklis saimniekam, lai viņš labāk kontrolētu, kas notiek. Jo suns ir lielā attālumā, mēs neredzam, ko suns dara un kā. Mums ir kā papildus līdzeklis kamera, kurā mēs redzam, ka suns ir sastindzis. Kamerā var pat redzēt, uz ko viņš tieši skatās, līdz ar ko mēs varam vieglāk izvērtēt situāciju. Suns var strādāt arī tumšās salās, šaurās notakt caurulēs, kas var būt zem ceļa un kurās terorists sievieto sprākstvielas. Šeit vēl viena epizode. Suns, pārmeklējot plašu bīstamo teritoriju, atrodas sprākstvielu pagrabā. Kā jau agrāk teicām, Malinois, jeb Beļģu aitu suņi, ir veikli, spēcīgi un pietiekami agresīvi. Tātad izmantojam aizturēšanā. Tiem ir labas tūciņas spējas. Ir tāda stāsta par to, ka suņi kož vai no ar priekšzobiem vai ar dziļajiem zobiem. Kā ir Beļģiem? Mūsējie kož tikai ar dziļajiem. Ja viņam gadās netīšām iekosta priekšējiem, suns vienmēr zina, ka viņš varēs paņemt vairāk. Un ko tas dod no tādām kā kaujas spējām sunim, kas ir labāk? No kaujas spējām aizmugurēt daudz stiprāks sakodiens. Tas ir tas kaulu laužamais sakodiens. Un lielāka platība, ar ko viņš turās iekšā. Reāli tas nodarījums, ko viņš cilvēkam varētu izdarīt, iekožot rokā, kājā, es nezinu. Ļoti drastisks, ļoti. Tāpēc ar suņiem jābūt ļoti uzmanīgiem cilvēkiem. Ir jābūt atbildīgiem, ja viņa suns pat ir trenēts, jeb netrenēts. Jābūt ļoti uzmanīgam, jo suns ir nopietnis dzīvnieks, kas var nodarīt ļoti lielu skādu. Ar to jāreicinās. Ir vispār jēga cīnīties ar suni, kurš uzbruk? Varbūt, ja cilvēks zina, ko dara, bet principā pašaizsardzības dzīves cilvēks vienmēr cīnīsies, ja viņš jūt, kad jau miris. Kāds varētu būt jūsu ieteikums cilvēkam, kuram uzbrūk suns? Vai tas ir klejojošs suns vai vēl kaut kāds? Ko darīt tādā situācijā? Par to ir daudz runāts. Ir tie klasiskie ieteikumi, tik tiešām kā mēģināt noturēt suni tomēr sev priekšā, jo bailīgs suns vienmēr mēģinās iekost no aizmugures. Ja jums būs tieši konfrontācija ar suni, drīzākais, ka viņš nesaņemsies. Ja tas ir ļoti pārliecināts savī sunīs dominants, kuram tas nospļauties to vai no priekšas, jeb no pakaļas kost. Tad loģiski mēģiniet dabūt kaut ko starp sevi un suni. Teiksim, kā es šajā gadījumā, kaut kāds priekšmets, kur viņam iekosties, lai to situāciju maksimāli ātri, tā teikt,
novērsta. Bet nu, sevišķi daudz iespēju nav. Ar to šoreiz sižetu par kinologiem un suņiem varētu pabeigt. Vien piebildīšu, ka materiālu veidojam sadarbojoties ar aizsardzības ministrijas preses dienestu vecāko referenti kapteini Sandru Brāli, tā kā intervijas rakstisko versiju varat arī izlasīt portālā www.sargs.lv. Maratons. Vārds, kas daudziem liek vismaz reizi gadā sajusties spēcīgiem un cīņas gara filmiem. Šogad 22 tūkstoši cilvēki nolēma apliecināt sev, ka viņi var un tādā vai savādākā distancē pierādīt arī citiem, ka viņos mājo sportiskais gars. 28 cilvēki no aizsardzības ministrijas un bruņoto spēku struktūrām 19. Māja rītā, 11. Novembra krastmalā, īsti varonīgā vietā. Sapulcējās, lai uzsāktu startu. Saku, ka pēc 40 minūtēm, noskaidām 40 minūtēm, izdalās tie saucamie laivas hormoni. Nu, es melotu, es teiktu, ka es nekad nesajūtu to visu. Maratons, protams, ir milzīga distance, bet tas ir savā ziņā arī izaicinājums. Tikt galā ar šī maratona distances un trases izaicinājumiem. Nav tā, ka grūti. Nē, ja regulāti trenējas, tad, protams, visas grūtības ir pārvedamas. Gan labsajūta, gan sportiskā forma, bet arī, zinām mērā, vēlme pierādīt to, ka aizsardzības sistēma ir spējīga piedalīties šādās pasākumos un parādīt mūsu sistēmas stiprumu. Maratona distance ir 42 km un 195 metri. Maratona distance ir militāra vēsture. Stāsts par maratonu ir leģendārs, jo 490. Gadā pirms mūsu ēras Grieķijas kareivis Fidipīts pēc grieķu uzvaras pie maratonas noskrēja līdz Atēnām. Galā viņš paspējis vien iesaukties, priecājieties atēnieši, mēs uzvarējām, un kareivis spēku izsīkumā nokrita miris. 490. Gadā pirms mūsu ēras, 12. Septembrī, ziemeļa austrumos no Atēnām notika maratonas kauja, kurā piedalījās aptuveni 11 tūkstoši grieķu un 20 tūkstoši persiešu. Miltiādi jaunākā vadībā grieķi pēc centrā esošo spēku sadursmes ar persiešiem izvirzīja uz priekšu labo un kreiso flangu, kas ļāva ielenkt persiešus un tā rezultātā arī sakalt tos. Persieši šajā kaujā zaudēja aptuveni 6400 karavīrus, kamēr grieķi zaudēja 192 kritušos. Par kauju ir arī leģenda, ka grieķiem esot palīdzējis mežonīgās dabas dievs Pāns. Ar savu parādīšanos viņš esot radījis paniku persiešu armijā. No Pāna arī jēdziens panika. Tāds stāsts arī saistīts ar maratonas kauju. Mans zinums tieši skriešanā ir veselīgs dzīvesveids pirmām kārtām. Savos gados jūtos krietni jaunāks nekā daudz citi, kas mani vecuma. Un, man ne tikai ir izaicinājums noskriet maratonu, man jau ir šis būs 9. Maratons kopumā. Es gribu uzņemt to enerģiju, ko cilvēki ar prieku nāk un dara to šī skaistajā saulainajā laikā. Un vispār tas ir tāds dzīvesveids, var teikt. Skriešana, var teikt, ka dara man laimīgu jau vairākus gadus. Es jau no 9. Gadus vietos arī Rīgas turnīra maratonā. Un var teikt, ka es esmu laimīgs. Tas ir tā lieliska sajūta. Tie, kas tam netic, tiem iesaku pamēģināt. 1896. Gadā pirmajās atjaunotajās olimpiskajās spēlēs Pierre de Coubertins maratonu skrējienu iekļāva programmā. Toreiz olimpiskās komitejas pārstāvji esot izmērījuši attālumu no maratonas līdz Atēnām. Viņiem iznāca 34,5 km. Sandra lieliski, malacis, turies! 1906. Gada Londonas olimpiskajās spēlēs distances garums pirmo reizi bija 42 km un 195 metri. Tāds esot radies, jo distance iekārtoja tā, lai sportisti skrietu
gar Lielbritānijas karaliskās ģimenes ložu un viņi varētu vērot maratona skrējējus. Pēc 16 gadiem 42 km un 195 metrus Olimpiskā komiteja apstiprināja par oficiālu un nemainīgu distanci. 17. maijā iesākās 3 dienu ekspedīcija, kurā piedalījās karavīri un cilvēki, kas interesējas par mūsu zemes militāro vēsturi. Gan pirmā, gan otrā pasaules kara frontes bija arī Latvijā. Toreiz notika pirmā Kurzemes kauja, kas sākās 44. gada 16. oktobrī. Mēs esam taisni sarkanās armijas izejas pozīcijās un mēs iziesim visu šo sarkanās armijas uzbrukuma ceļu un latviešu leģionu aizstāvēšanās vietas, kur aizstāvējās leģions. Ja mēs runājam par tiem notikumiem, tad kā jūs viņus varētu raksturot, kas toreiz notika, ko darīja, kāpēc? Nu, toreiz sarkanās armijas uzbrukums sākās, lai uzlabotu taktisko situāciju, lai nākotnē varētu attīstīt tālāku uzbrukumu Kurzemes frontē. Šis uzbrukums deva viņiem iespēju uzlabot savu strateģisko situāciju. Nākamais uzbrukums, kas skāra jau bija saucamās Ziemassvētu kauja 1944. gada 23. decembrī. No šīm ieņemtajām pozīcijām tātad viņi sāka uzbrukumu tālāk. Šai ekspedīcijai bija arī zinātniskā skaidrojošā daļa, un to vadīja Latvijas kara muzeja otrā pasaules kara nodaļas vēsturnieks Valdis Kuzmins. Kaujas Kurzemējiem, ko viņi sauc par Kurzemes cietoksu vai Kurzemes katlu, neviens no šiem nosaukumiem nav precīzi, tie abi divi propagandas izdomājumi vienai un otrajai pusē ar saviem mērķiem. 1944. Gada beigas raksturo aktīvas un veiksmīgas sarkanās armijas uzbrukums. Vermachts aizstāvējās, tā sastāvā arī 19. Latviešu leģiona divīzija. Abām karojošajām pusēm šī bija otršķirīga fronta. Galvenās cīņas notika virzienā uz Berlīnu. Tādēļ nepietiekam apgādi, tomēr sarkanai armijai milzīgs karavīru skaitliskais pārsvars, pie kam to nemitīgi varēja papildināt, jo kritušā vietā nāca nākamais. Kad 23. novembrī kļūst skaidrs, ka armija grupa Ziemeļi no šejien neatkāpsies, pirmkārt un otrkārt iznīcināt viņu nebūs iespējams, jo aizstāvās viņu ļoti, ļoti labi, un šī armija grupa Ziemeļi bija pēdējā Austrum frontes, tāds lielais grupējums, kas vēl nebija cietis tāds liels katastrofāls sakāvis. Tāds šeit bija ļoti pieredzējušas vienības, labi apmācītas, kur bija atsevišķas rotas vēl aizvien bija 50 līdz 80% tie, kas bija karojuši kopā Francijā vēl. Līdz ar to šo armiju grupu Ziemeļi tik ātri iznīcināt neizdevās. Tādēļ 23. novembrī tika pieņems lēmums, ka uzdevums ir nepieļaut armiju grupas Ziemeļi evakuāciju pa jūru no Liepājas prom. Mēs izstaigājām kauju vietas un situācija tāda, ka par nocietinājumu vieniem vai uzbrukumu placdarmu otriem kļuva reljefs, ieplakas un augstienes un mājas ar pagrabiem un šķūņiem, no kuriem varēja aizstāvēties. Uzdevums bija ar aktīvu uzbrukumu nepieļaut, ka no frontes vācu vienības tiek noņemtas un sūtītas uz Vāciju. Taču, kas ir svarīgi, arī šis uzdevums sarkanai armijai viņš šo uzdevumu neveic. Visu laika posmu, sākot jau no oktobra beigām līdz pat maija pēdējām dienām, Vācijas bruņotie spēki šeit no frontes noņēma divīzijas un sūtīja uz citām. Kopumā 14 divīzijas, no tām divas tanku divīzijas, trieciena lielgabala brigādes atsevišķas vienības varētu būt tāds ļoti nopietnas armijas ekvivalents, kas no Kurzemes tika evakuēts. Līdz ar to, ja mēs lasam Gudrijāna atmiņas, kur viņš sūkstās par to, ka no Kurzemes tika izvestas tikai 5 divīzijas, nu, tie ir vai viņš speciāli to tā dara, vai viņš nezināja, kas varētu būt diezgan apšaubām, tā kā ņemot vērā, ka viņš bija ģenerāla štāba priekšnieks. Divīzijas un vienības no Kurzemes izveda. Šī vieta, no kuras sākas ekspedīcija, ir 12 km no Dobeles. Zīmīgi ir dabas reljefa veidotā ieplaka. Tajā varēja paslēpties un sapulcēties sarkanās armijas vienības, lai sāktu masīvu uzbrukumu. Jāņa Slaidiņa organizētā ekspedīcija turpinājās 3 dienas. Tika nostaigāti daudz kilometri un apskatītas kauju vietas, lai saprastu, ko nozīmē uzbrukums un ar kādiem līdzekļiem iespējams aizsargāties.
Pēdējo gadu laikā Latvija ir spējusi sevi pierādīt kā starptautiski atzītu vietu, kur var notikt militāro mācību aktīvā fāze. Nedaudz vienkāršojot, varētu teikt, ka militārās mācības var tikt izspēlētas tikai uz kartes, un tas var notikt arī iesaistoties militārām vienībām kaujās, izspēlējot tās poligonā. Šogad Saber Strike būs ABL. Vadošā valsts būs Lietuva, bet mācību aktīvā fāze no 3. līdz 14. jūnijam notiks Ādažu poligonā. Šogad pirmo reizi kops ilgiem gadiem mācību scenārijs ir bāzēts uz konvencionālās kardarbības. Tātad mēs ejam nos no misiju uzdevuma atstrādāšanas. Mēs netrenējamies Afganistānas misijai vai kādai citai, bet mēs trenējamies mūsu pašu valsts aizsardzībai. Tātad pamata uzdevuma, kas būs jāveic, būs uzbrukums, aizsardzība, izvēršanās kontaktam ar pretinieku. Tie ir tie tātad pamata elementi kaujas, ko mēs atstrādājam, kad mēs saduramies ar kauju konvencionālā kardarbība. Pirmām kārtām šo mācību mērķis ir atstrādāt tātad konvencionālās kara darbības starptautiskā vidē, kaut arī paša pamata mācību auditorija ir otrs izmēra vienības. Un no Latvijas tās būs divas, tas ir sauszemes spēku brigādes viena kājnieka rota un zemesardzes nodrošinātā Eiropas Savienības kaujas grupas rota. Un ja Eiropas Savienības kaujas grupas rota ir gatavojoties misijai, iespējamai misijai Eiropas Savienības kaujas grupas sastāvā vairākas versās uz mieru uzturēšanas uzdevumu izpildi, tad šoreiz viņi pilnībā šie uzdevumi, ko jau es nosaucu, darbosies konvencionālās kardarbības, tipiskās kardarbības veikšanai. Kas ir? Lielākais mēģis ir atjaunot tātad apmācību ciklu, kas būtu vērsts uz mūsu pašu valsts aizsardzību. Aptuveni cik cilvēki, cik karavīri piedalīsies? Tātad, ja mēs reiķinām, ka katra rota mums ir apmēram 120 cilvēki, tas jau ap 500 cilvēkiem būs apmācāma auditorija. Bet ļoti liels spēks ir iesaistīts arī, lai šīs mācības nodrošinātu, kas ir gan reālās dzīves atbalsts, gan arī mācības štābi. Jo no Latvijas tiek nodrošināts gan multinacionālā štāba platforma, kas nodrošinās tātad igauņu, latviešu un lietuviešu rotas kaujas operācijas otrās nedēļas laikā, gan arī pretinieku štābs, kas nodrošinās tātad pretspēlētāju darbību, ko nodrošinās savukārt divas latviešu rotas. Vai ir tā, ka šī kara darbība notiek Latvijas teritorijā, jeb tajā ir iesaistīta visa Baltija? Nē, dotā momentā mēs izveidojām šādu mākslīgu scenāriju, kur nav minēta ne Baltija, ne Latvija, ne Lietuva, ne Igaunija, ne kāda cita no kaimiņu valstīm. Un viņi ir pilnībā piesaistīta tikai pie Ādažu poligona un tai pieguļošās teritorijas geogrāfiskā izmantojuma. Un līdz ar to faktiski mēs izspēlējam, ja tā varētu teikt, pārrobežas konfliktu, kura robeža upi ir Gauja. Tā kā jūs saprotiet, ka līdz ar to mēs vairāk piesaistamies tieši pie šīs geogrāfiskā izvietojuma, nevis pie politiska geogrāfiskā rakstā. Lauka taktiskajā vingrinājumā Saber Strike piedalīsies vairāk nekā 900 karavīru no ASV, Igaunijas, Latvijas, Lielbritānijas un Lietuvas. Arī šogad Mičigānas Nacionālās gvardes gaisa spēki sniegs uguns atbalstu, A-10 lidmašīnu apkalpē sadarbojoties ar sauszemes spēku tuvāk gaisa atbalsta kontrolieriem. Amerikas puse, atbalstot vingrinājumu, nodrošina lielu tehnisku atbalstu, kas nodrošinās mums iespēju simulēt reāli kaujas darbību, nodrošināt katru karavīru un katru tehnikas vienību ar sensoriem, kas norāda viņu bojājums vai viņu trāpījums konkrēti pilnīgi. Šī gadījumā ir DICE sistēma, kas ir nedaudz savādāk, bet līdzīga. Nelaimes gadījumi var notikt gan uz ūdens, gan ūdens tuvumā. Atpūšoties pie ūdens, nelaime var skart radus, draugus, jebkuru līdzcilvēku un varbūt situācijas, kad tikai no tavas pareizas rīcības ir atkarīga viņu spēja izdzīvot. Tādēļ, ja tev jāsniedz pirmā neatliekamā medicīniskā palīdzība, vienmēr saglabā mieru. Rīkojies ātri, droši un mērtiecīgi. Izsauc ātro palīdzību zvanot
1-1-3. Uz visiem jautājumiem atbildi skaidri un konkrēti. Nepārtrauc sarunu, pirms to nav izdarījis dispečers. Aicinām visus atpūtas uz ūdens cienītājus pirms iešanas jūrā informēt savus tuviniekus. Bet pirms dodaties jūrā ar laivu vai kuteri, informējiet mūsu.